Paldies, labdien visiem! Mums šodien noslēdzās mūsu pirmā sadarbības sanāksme, kur mēs izrunājām faktiski trīs galvenos jautājumus. Viens ir tas, ka rītdien valdības sēdē mēs izskatīsim finanšu ministra redzējumu un piedāvājumu, kā mēs pieņemsim 2019. Gada budžetu. Tātad sagaidāms, ka viss process iesāksies tūlīt jau šo trešdien ar valdības ministru un frakcijas vadītāju saucamo budžetu semināru, kur mēs iepazīsimies ar vadlīnijām, principiem, kā budžeta saliek, jo ne visi ir strādējuši agrāk valdībā, un procesu virzīsim pēc iespējas raiti, bez jauniem nodokļiem, bez lielām izmaiņām, un ka jau gala lasījums Saimā varētu jau būt pašā aprīļa sākumā. Tas bija viens jautājums. Otrs ir, ka mēs runājām arī par OIK likvidēšanu. Rītdien valdības sēdē mēs gaidīsim informatīvo ziņojumu no mūsu jaunā ekonomikas ministra. Un mēs sapratām šodien sadarbības sanāksmē, ka šis process no jaunā ministra ir jau iekustināts. Un tas, ko viņš meklēs, un tas, kur visa koalīcija ir vienisprātas, ka ir jāatrod risinājums, kā likvidēt pēc iespējas ātri, protams, tiesiskos ietvaros. Un trešais ir mūsu sadarbības līgumā ir paredzēt tāds veids, kā atrisināt jautājumus, kur mums nav vienprātības, proti mums visiem ir vienprātība pabeigt administratīvu teritoriālo reformu. Un šodien mēs norunājam to, ka mūs jaunā varā ministra Pulcis kungas personā mēs atvērsim to, ko mēs saucam iekšēji par attīstības komiteju, kur mēs diskutēsim, kā mēs, kādu risinājumu, dalu risinājumu mēs vēlamies redzēt. Un ir gaidāms, ka nākamnedēļ varētu būt Saimā arī informatīvi ziņojums no Pulcis kunga, lai mēs saprastu grafiku, kā mums ir jāpieņem kādi lēmumi, lai šī reformas pabeigšana notika saulēcīgi pirms nākamām Saimas vēlēšanām. Tas no manas puses būtu viss. Man šķiet, ka Kariņa kungs visu izstāstīja, mēs, protams, pārnājām arī tos mehānismus un modeļus, kā mēs sazināsimies gan kā frakcija vadītāji, gan kā Saimas deputāti un ministri, bet viss tika izstāstīts. No manas puses, mēs esam saprotoši, ka šī nedēļa būs rājība. Un tas, kas ir noticis, mēs zinām viens par otru, kā domā, bet nekādi lēmumi nav saskaņoti. Mēs vienkārši esam sapratuši un koordinējuši savstarpēji, kā mēs redzam šo nākotnē. Nacionālā apvienība šajā sadarbības padomē ir uzrunājusi savus kolēģus par to, ka būtu nepieciešams vienoties arī par prezidenta kandidātu, gan par kritērijiem, gan par šiem iespējamiem kandidātiem ir jāuzsāk diskusiju laicīgi, lai tas nebūtu pēdējā brīža jautājums un lai arī tiks vērā ņemt sabiedrības viedoklis. Vai kādi jautājumi? Es aicinātu visi jautājumus uzdot ministra kungam tādam likvētam ar šo netā. Viņš tik tiešām mēs šajā sadarbības sanāksmēs uzrunājām tos jautājumus, kas mums ir kopīgi lemjam būs vai ne Saimā vai valdībā, lai saprastu vienu otru viedokļu, mēs par šo jautājumu neesam šodien diskutējuši. Manuprāt, valdības vadītājiem būtu šis ir jautājums, ko es adresētu mūsu satiksmes ministram, viņš tāpat tās ir, jūs varēsiet viņam uzdot jautājumus, un tad attiecīgi ja mums būs kas lemjams, ka mēs to arī kopīgi darīsim. Jo pagadējums jau ir sanāks iedzītas uz šiem vietu. Jo projām vēl man. Par kaut dēlu Katrīna Žukova saistībā ar valsts prezidenta vēlēšanām. Vai jūs vienojāties par kādiem konkrētām datumiem? Ko tad nozīmē šis laicīgāk izvirzīt? Nē, mēs vienojāmies par to, ka pēc trim nedēļām mēs šo jautājumu kopīgi diskutēsim, lai turpmākās dažas nedēļas, lai partijas un frakcijas iekšēji turpina diskutēt. Mūsu pirmajā sarunā par šo
Es nedomāju, ka mūsu mērķis būtu noteikti nonākt līdz, nu, līdz tam vienam kandidātam, kas, liekas, ir mūsu kopīgā vēlme, bet runāt par to, kādu kandidātu mēs gribam, iespējams, ka tur būtu viens otrs vārds uzvārds, ko es šobrīd nezinu spriest, bet mēs atstājam turpmākās divas nedēļas, lai partijas un frakcijas iekšēnē apspriežas, uzklaus savu partijas viedokļus arī tiem, kas nav Saeimā ievēlēti, un tad kopā nāk pie saruna galda un sāk šo diskusiju. Tātad vēl mēs esam, nu, mēs neesam gatavi viņu sākt, jo tomēr katrai partijai frakcijai iekšēnē vajag saprast, ko un kā grib. Pēc trim nedēļām es likšu darbu kārtībā, ka mēs sākam šo kopīgo apspriedi. Vai tas nozīmē, ka frakcijas jau aizstās? Svarīgākais no Nacionālās apvienības viedokļa bija uzrunāt kolēģus par to, lai šī diskusija tiktu sākt iespējami laicīgāk. Un, protams, ka pirmajā reizē mēs negaidījām jau konkrētus kandidātus vai kaut kādas konkrētas vienošanās, bet, lai kolēģi sāktu par to runāt savās frakcijās, savās partijās, arī komunicējot ar sabiedrību, saņemt mandātu, tad arī nāk pēc tam jau klājā ar kādu priekšlikumu. Man liekas atslēgas vārds šeit tagad prognozējumi, un tas pie kā mēs strādā. Jā, būtu jāpēc attiecībā par Strīķes komisijas kandidatūru uz Juridiskās komisijas vadītājiem, vai koalīcija atbalsta šo Strīķes komisijas kandidatūru? Cik mēs esam pārrunājuši, faktiski nekādi iebildumi nav izskanējuši. Pašlaik konservatīvā partija vada divas komitejas Saeimā. Es atvainojos komisijas Rīgas domē bija komitejas. Komisijas Saeimā un nav nekādā pamata pārskatīt šo mūsu sadalījumu un ja ir iebildumi, tad acīm redzot viņi būtu jau līdz tam izskanējuši. Faktiski par personībām šeit nav runāts. Mums ir savstarpēji sapratni par to, kurām frakcijām ir kuras komisijas un frakcijas pašas vai par personālu. Jā, LNT ziņas, Alekses Zoltais. Es gribētu vajadu prezidēt, par prezidenta izvēle vai pārējās frakcijas arī varētu formulēt savu viedokli. Šobrīd, saprot, Nacionālā apvienība ir pateikusi, ka tās kandidātes varētu atkal būt Levita kungs, vai ir arī kādi citi kandidāti un kāds ir citu frakciju viedoklis, ne tikai arī. Mēs tā esam runājuši. Mēs neesam par to vienojušies, mēs frakcijām to šodien esam pat sākuši diskusiju. Bet tagad būs laiks. Un otrs mans jautājums ir par obligāto iepirkumu komponenti. Šobrīd vai Kariņkungs jums kā premjeram ir pārliecība, ka izdosies izpildīt šo Saeimas uzdevumu un tad atcelt šo maksājumu tad jau pēc diviem mēnešiem? Ir skaidrs, ka Saeima un arī šī valdība vēlas atcelt OIK maksājumu. Es uzticos mūsu jaunajām ekonomikas ministram, ka viņš atradīs vislabāko un visātrāko ceļu. Mēs rītdien valdības sēdē uzklausīsim intuitīvo ziņojumu un no viņa dzirdēsim, kā viņš saredz ceļu, lai nonāktu līdz risinājumam, un tad laiks rādīs, kurš ir vislabākais un visātrākais ceļš. Jā, jautājums attiecībā uz Juridiskungu vai koalīcijai ir vienota pozīcija, ka jūs visi balsosiet par, vai kaut kā citādāk attiecībā uz Juridiskunga izdošanu krimināljāšanai? Šeit atkal mēs esam vienojušies, ka šis nav valdības vai koalīcijas jautājums, šis ir Saeimas deputāta jautājums. Viņš attiecīgi tiks izlemts Saeimas plenārsē. Tā ir vēl kāds jautājums, pēdējais jautājums. Jā, jautājums tieši Kariņa kungam. Divi no ministriem nav vēl uzrakstījuši iesniegumu, lai noliktu deputātu mandātu no tiem, kas ir ievēlēt 13. Saeimā. Vai jūs esat šo jautājumu pārrunāšu kolēģiem vai mudināsiet viņus atteikties no deputātu mandātu? Vai nē, mēs šo neesam runājuši. Man liekas, ka katrs ministrs pats pieņems lēmumu vai censties strādāt divās vietās vai vienā. Ja tas jau kad rastos kā grūtība, tad gan jau mēs par to runāt, bet mēs par to neesam šobrīd runāt. Bet šobrīd vai jums nav uztraukuma, ka tā varētu būt kā grūtība? Nē, es varu teikt, ka es varu pa daudz ko domāt un uztraukties, bet par šo gan es neuztraucos. Paldies, paldies par komentu.